Ir 1199. gads, 5. oktobris. Pāvests Inocents III sludina krusta karu pret Livoniju. Visaugstākā svētība. Mans vientiesīgais bērns iekš Kristus. Ai, kā labi tu naudas muķi nolaupī ceļa gājējam? Nu, nāvis sviedros mirksi tu, tev kāķis draud un kaps. Bet neiztrūcinies, tas kungs stāv blaku svājajam. Mans ganām pulkam noklīdušais jērs, kam kāvi kaimiņu, kas tavu sievu kāroja, lai bende tavu sprandu nepaģēr. Nāc Dieva aizvēnī, viņš žēlīgs katram bārajam. Mans nabaga zagli, bausli septīto, kam pārkāpi tu savu pirkstu dedzībā. Nu tevim roku nocirs grib, bet nē, bēdā neko. Gan tevi šķīstīs labais gans no visām tavām grēcībām. Kas vienu laupa, vienu zog, tas peļams noziedznieks. Ej laupi pagānu tautai, zemi, valodu un brīvību. Un ļautiņ apalošais tu, kam nazi cilāt prieks, sev tikai godu mantosi, ja dzēsīsi tai dzīvību. Jo raugi pielūd sauli tā un tīrus ūdeņus, un nenojauš, ka ūdeņi tai elles katlos vārīsies. Un kādas ostas tai? Nē, nē, ja Dieva bargums klus, tad uz jo niknu negaisu, kad viņa prātu darīsiet. Ar grēku piedošanu Dievs tas kungs jūs atalgos, par katru kauliņu, kas tajos laukos balosies. Nemiers, bet zobens sludināts, tad ej tā gurnus jost, un savas vainas zūdīgās jūs asins upēs skalosiet. Miroji!
Sāni ūdeni, sātas pēcīni, būdēja riebēja pēsteļu pēcēni. Pusāli ūdeni, sāvātas tecīni, būdēja riebēja pēsteļu pēcēni. Pusāli ūdeni, sāvātas tecīni.